Re, viss ēters ir te! Un joprojām neskaidrība par to, kā dzīvosim turpmāk. Pretēji solītajiem valdība vēl nav pieņēmusi lēmumus un izsludinājusi pārtraukumu sēdē par izmaiņām COVID-19 ierobežojumos un diskusijas turpinās rīt no rīta. Sēdē bija paredzēts lemt par jaunu modeli tirdzniecības ierobežojumiem, kas daļai veikalu ļautu pārdot visas preces, kā arī mazāko skolēnu mācībām klātienē un jauniem ieceļošanas ierobežojumiem. Kādēļ ministri nespēja vienoties, plašāk stāst Māris Klūga. Valdība šodien bija paredzējusi vienoties par dažādiem ar COVID-19 saistītiem jautājumiem, taču diskusijas ieilgušas un lēmta sēdi pārtraukt līdz rītdienai. Droši vien nebūtu laba prakse, ja valdības sēde turpinātos pāri pusnaktī, tad ministra prezidents pieņēma lēmumu turpināt diskusijas rīt. Droši vien, ka tā būs vienkārši prātīgāk. Ekonomikas ministrija rosināja veikalos, kuros vismaz 70% preču ir pārtika vai higiēnas preces, atļaut tirgot visu, kamēr citiem veikaliem joprojām būtu jāsako atļauto preču sarakstam. Tāpat bez izskatīšanas palicis jautājums par stingrākiem ieceļošanas aizliegumiem. Savukārt vienošanās panākt par tā saukto luksuforu principu COVID-19 apkarošanā, pēc kura vadoties ierobežojums varēs mazliet atvieglot vien tad, kad 14 dienu laikā saslimstība nepārsniegs 200 gadījumus uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju. Šobrīd Latvijas rādītājs to pārsniedz 2,5 reizes. Šis te luksofora dokuments apraksta šos riska līmeņus un definē principus, kā valdībai būtu jāstrādā ar šiem ierobežojumiem. Viens no galvenajiem principiem ir, ka jebkādas izmaiņas, jebkādas atkāpes, ja valdība uzskata par tādām nepieciešamu lemt, ir nepieciešams īstenot soli pa solim ar maksimālām drošības prasībām, ar ļoti stingriem nosacījumiem. Valdībai vēl jāvienojas arī par to, vai pirmdien skolas gaitas klātienē atsāks pirmo divu klašu skolēni. Tāpat neatbildēts ir jautājums, vai arī pēc šīs nedēļas, piekdienās un sestdienās pa nakti uz ielas atrasties nedrīkstēs. Māris Klūga, Latvijas televīzija.